Liels uzrāviens vakcinācijai ar Janssen vakcīnām sākās rudenī, kad kļuva skaidrs, ka bez pārslimošanas vai vakcinācijas sertifikāta tomēr iztikt nevarēs. Tad arī lielākās rindas parādījās tajās vakcinācijas vietās, kur ir tieši šī ražotāja vakcīnas. Pie sertifikāta ar tām var tikt vismaz 3 nedēļas ātrāk nekā ar citām. Tiesa jau tobrīd bija skaidrs, ka ilgstošai aizsardzībai pret COVID-19 ar vienu devu visdrīzāk tomēr nepietiks. Oficiāls apstiprinājums tam nāca oktobra vidū, kad Imunizācijas valsts padome ieteica visiem, kas saņēmuši Janssen vakcīnu un kuriem kopš vakcinācijas brīža jau pagājuši 2 mēneši, tomēr vakcinēties ar vēl vienu poti, vislabāk Moderna vai Pfizer vakcīnām. Pētījumi bija parādījuši. Noturīga aizsardzība pret COVID-19 pēc Janssen ir 1-3 mēnešus. Uz to brīdi tā ir ļoti laba metode, kā cilvēkus glābt, bet jums ir nepieciešama pusotru gadu ilga noturīga laba aizsardzība, tad ar vienu devu nepietiek. Turklāt atšķirībā no citu ražotāju vakcīnām, kuram Latvijas eksperti balsta vakcināciju pirmām kārtām iesaka riska grupās, Janssen gadījumā aicinājums attiecas uz visiem, neatkarīgi no vecuma vai veselības stāvokļa. Tas, ka Covid saslimšanas gadījumā viņam varētu būt pneimonija un tik viegli mājās ar viņu nebūs iespējams tikt galā, dažādi tie scenāriji var būt. Ja? Mājās vai stacionārā, bet arī varētu tā sanākt. Un to mēs redzam patiesībā ne tikai Latvijā. Latvijas situācijā tas nav labas ziņas, jo Janssen vakcīnu ir izvēlējušies ļoti daudzi. Līdz šim to saņēmuši vairāk nekā 250 tūkstoši cilvēku, kas ir vairāk nekā 20% no vakcinētajiem. Balsta vakcinācija līdz šim būtu bijusi jāsaņem jau vismaz 108 tūkstošiem no viņiem, taču to saņēmuši vien ap 6400, kas ir niecīga daļa. Nacionālajā veselības dienestā norāda, ka 14% cilvēku pirms vai pēc vakcinācijas ar Janssen arī izslimojuši COVID-19 un uz viņiem vajadzība pēc papildu potes neatiecas. Taču tik un tā, bez pietiekamas aizsardzības, bet ar sertifikātu un apziņu, ka ir vakcinēti, ir tuvu 90 tūkstošiem cilvēku un šis skaits turpina pieaugt. Panākt, ka viņi vakcinējas vēlreiz, ir kārtējais izaicinājums, jo liela daļa cilvēku būs grūti uz to motivēmi, to novērojuši vakcinācijā iesaistītiem. Janssen vakcīnu parasti izvēlējās jauni cilvēki vai arī piespiedu mehānisma rezultātā piekritušie vakcinēties ar domu, ka viņi ieliks ķeksīti un viss notiksies. To var secināt arī piemēram Latgalē, kur jau tā ar vakcināciju nav vedies. Ja cilvēkiem nebija teiks, ka viņam obligāti vēlreiz jāvakcinējas, jo mums ne. Jo mums, piemēram, sabiedrisko darbu strādnieki, viņi gāja arī daudzi prasieties ar Johnsonu, lai vienu poti, lai jau atkārtoti nevakcinēties. Nu, jā, tāda informācija jau vēlāk parādījās, ka tomēr vēlams vēlreiz kaut kādu atbalsta poti veikt. Nu, dzīvosim, redzēsim, vajadzēs, tad aicināsim. Tā ir vēl viena problēma. Janssen vakcīnu daudzi saņēma izbraukuma vakcinācijā speciālajos autobusos. Rekomendētās papildu devas dēļ speciālus izbraukumus uz tām pašām vietām vakcinācijas procesa organizatori šobrīd nerīko un arī vietvaru līmenī aktīvi aicinājumi neizskan. Līdz ar to pie papildu potes tiek tie, kas paši gatavi meklēt citas iespējas. Un arī, ja tiek uz vakcinācijas vietām, tieši Janssen ērtības dēļ kā vienas devas vakcīnu izmantoja pansionātos patversmēs un mājas vakcinācijā. Taču tagad arī šīs vietas tomēr būs otrais jāapbraukā. Tā bija arī no imunizācijas padomes tāda stingra rekomendācija, jo tie, kas ir mājās, viņi ir mājās veselības problēmu dēļ. Un viņiem jau mēs zinām, ka ja viņi inficēsies, viņiem kāds atnesīs uz mājām, tur nepatikšanas varētu būt lielākas. Apbraukāt sociālās aprūpes namus, lai veiktu balsta vakcināciju, plānots novembra beigās un decembrī. Taču pieteikties uz atkārtotu vizīti pie tiem, kas vakcinēti mājās, ja noteiktais laiks ir pagājis, pagaidām no vakcinācijas organizatora puses nav plānots. Tas gan neizslēdzot, ka cilvēki paši var pieteikties un pie viņiem ar papildu devu aizbrauks. Taču šobrīd pamatuzdevums joprojām esot paplašināt pirmreizējās vakcinācijas aptveri.
Mēs varbūt mazliet skatāmies kopā tos visus resursus, plānojot, kad arī to nedēļas aktivitāti, kāda mums ir ārstniecības iestādēm, tā kapacitāte un viņu balansējot ar savu, no ārstniecības iestāžu iespēju. Tas, ka mēs noteikti kādā brīdī uzrunāsim, jā, tas viennozīmīgi šāds process mums bija gan ir pie šīs pirmreizējās vakcinācijas, noteikti arī būs pie balstu vakcinācijas. Par to, kā mudināt cilvēkus saņemt balstu vakcināciju, gan tiekot domāts. Balstu vakcinācijas veicināšanai īpaši riska grupām varētu piedāvāt motivējušas labumus, piemēram, dāvanu kartes, ko var izmantot aptiekās. Apspriedējus koalīcijas galda šīs priekšlikums varētu nonākt jau tuvākajā laikā, norāda veselības ministrs. Padarīt balsta vakcināciju obligātu gan pagaidām neapsver, jo šis būtu jāvērtē Eiropas zāļu aģentūrai. Tas, kas nav mainījies, ir Janssen ir reģistrēta kā vienas devas vakcīna. Tas nav mainījies, ja tas ir tas zāļu reģistrācija, ir vienas devas vakcīnē. Līdz ar ko tas arī atbild šobrīd uz to jautājumu, vai tas ir vai nav obligāti. Tas nav noteikti obligāti, bet tas ir ļoti, ļoti vēlami. Janssen vakcīnai arī bez papildu potes vakcinācijas sertifikāts joprojām būs derīgs, pat ja faktiski labāko iespējamo aizsardzību pret vīrusu tas īsti vairs neapliecina. Veselības ministrs norāda, ka šobrīd netiek lēmts par pretējo, bet tāds brīdis varot pienākt, jo situācija ir mainīga.